Los Greek style yogurt creamy. Oh my god. Plus 2 kilogrami. Bet ja tu ņem viņus vairākas reizes dienā, tad car sharings nav izdevīgs. Diploms Markusam par piedalīšanos. Esiet sveicināti, čau mani mīļie, esiet sveicināti jaunā nedēļas vlogā, esiet sveicināti radošajā atmosfērā, radošajā bardakā, māja ir absolūtā haosā, bet tas ir tikai un vienīgi tāpēc, ka es šodien esmu iekritusi radošajā procesā, es visu dienu filmēju, visu dienu rediģēju, darbojos, esmu izdarījusi pat vairāk, nekā es ierakstīju sev savā to-do listā, kas mani priecē, bet kā rezultātā pirmkārt mājās ir nenormāls bardaks, otrkārt es biju tik ļoti iegrimusi darbos, ka man likās, ka es esmu sākusi šo nedēļu slogu, bet es neesmu viņu sākusi, es vakar mēģināju sākt šo vlogu, bet man kaut kā pēdējā laikā neizdodas sākt filmēt video pirmdienās. Es it kā sāku, es it kā mēģinu, man nepatīk, es pārfilmēju, kā rezultātā es kļūstu pūcīga dēļ tā, ka man neizdodās tas, ko es gribu, tāpēc es vakar pirmo reizi sapratu, nē, ja man nav noskaņojuma, es nefilmēšu par katru cenu, jo es gribu justies radoši un gribu justies labi tad, kad es filmēju. Bet jā, sekojuši, man visu laiku bija tāda apziņa, domā, ka es esmu sākusi šo nedēļas logu, bet patiesībā es viņu neesmu sākusi. Tā kā jā, čau mani mīļie, esiet sveicināti jaunā vlogā. Ja jūs esat jaunpienācējs, welcome! Es ceru, ka jūs paliksiet un mēs iesim manam dzīves ritējumam kopā. Bet jā, šodien ir otrdiena, pašlaik ir bez 10:04 dienā un es sāku vairāk vai mazāk finišēt darbus. Es gribu paņemt tagad nelielu pauzīti, jo es pirms Markus ar vīru atgriežās mājās, es gribu, lai māja ir kārtībā, tāpēc jā, es gribu novākt drēbes, visas tās drēbes, kas man ir guļamistabā samestas, un jau kopumā savākt arī vannas istabu, jo es šodien filmēju video, kur es testēju jaunus make-up produktus, bet to video video jau vajadzētu būt laivā, bet, nu, zinot mani, kad es kaut ko domāju, man tas neiznāk. Tāpēc, jā, ja vēl tas video nav, tad viņš noteikti būs. Un jā, tādas lietas. Ja šodiena man ir tāds riktīgi radošais process un darbīga diena, tad rīt ir sieviešu diena. Un rīt solās būt ļoti skaista notikumiem bagāta diena, jo es esmu uzaicināta uz pasākumu un es nevaru sagaidīt. Un ja vienā no saviem iepriekšējiem vlogiem es nopirku zilu blūzi, tad es šodien sapratu, ka man īsti nav šo blūzi ar ko vilkt. Un tas es nedaudz sapīgu, bet dēļ tā, ka es šodien filmēju tādu kā outfit inspo sieviešu dienai, es atradu pavisam citu variantu. Un šis te pavisam cits variants man šķiet daudz, daudz sievišķīgāks un daudz, daudz skaistāks. Bet jā, es domāju, ka sāksim sakārtosim nekārtību, jo šis viss nav super forši. We'll be right back.
rītiņās. Nāku šajā rītā pie jums visā savā krāšņumā. Es zinu, jā. Bet jā, šodien ir sieviešu diena un es pēc 2 stundām aptuveni dodos uz pasākumu, kuras ļoti laipni tika uzaicināta, tāpēc es īpaši šodien nesteidzos, bet nepārprotiet mani tas, ka es vēl joprojām esmu ar kalējas silks matruli un tas, kad es vēl joprojām esmu pidžamā, tas nenozīmē, ka es tikko esmu pamodusies. Es, kā apzinīgs cilvēks, pamodos 5:20, uztaisīju rīta rutīnu, patrenējos, iegāju dušā, uztaisīju sev savu masāžu, viss kā parasti, bet pēc tam visu šo izdarot, es izdomāju, kad es gribu ielīst atpakaļ pidžamā. Tāpēc es ielīdu atpakaļ pidžamā. Bet jā, ir bez 10, bez 15:09 no rīta es baudu brokastis, es ēdu, kā vienmēr, grieķu jogurtu ar agavas sirupu un granolu un pāris melenēm. Šis brokastu veids goda vārds ir kļuvis par vienu no maniem mīļākajiem. Es domāju, ka ja jūs skatāties mani jau ilgi, jūs zinat, kad man ir 2 mīļākie principā brokastu veidi, tas ir vainu šis, vainu arī avokādo tosti ar olu. Bet man šodien īstenībā es gribēju uztaisīt sev avokādo tostus ar olu pašot, bet man nebija maizes, jo mēs bijām brīvdienās pēc produktiem uz Lidlu, un es kaut kā palaidu garām, ka ir jānopērk maize, un mūsu mazajā veikaliņā tādas maizes, kā man vajag, nav. Tāpēc jā, šodien būs šādas brokastis, bet ja jūs man sekojat Instagramā, jūs zinat, kad es esmu sākusi Marta restartu, Marta izaicinājumu, kur es esmu sastādījusi sev tādu kā treniņu programmu. Ja jūs gribat arī piedalīties, droši sekojat man Instagramā un skatieties, kas tur notiek. Arī es esmu atsākusi fastingot. Un šorīt man bija tik grūti. Pagājušajā nedēļā es sāku ar 16 stundām, šodien es esmu pārgājusi uz 17 stundām un man šodien bija tik nenormāli grūti gan izturēt fastingu, gan trenēties. Tas ir tā, kad tu jau kādu pusotru nedēļu taisi izaicinājumu, tad sāk palikt grūti un tu jau sāc izdomāt iemeslus, kāpēc neturpināt. Jo jā, tie, kas ar mani sāka Instagramā, tie sāka pirmdien, bet tā kā pagājuši trešdien, kas bija 1. marts, bet tā kā es gribēju šo treniņu programmu iztestēt, notestēt, tad es sāku viņu jau taisīt pirmdien. Līdz ar to man šodien jau ir, var teikt, 10. challenge diena. Un jā, es jūtos tāda bišķi sagurusi, bet nekas, tas ir normālais stāvoklis, galvenais ir nenolaist rokas un turpināt. Bet jā, kāds ir šodienas plāns? Šodienas plāns ir doties uz skaisto pasākumu par godu sieviešu dienā. Es ceru, ka man vīrs aizvies, jo ārā ir vienkārši ziema. Un tad es tiekos ar savu mīļo Alīnu. Mēs ejam pusdienās. Un tad jau redzēs, ko šis vakars nesīs, jo Markusam šodien dārziņā ir klases vakars. Wow! Es vienkārši dievinu mūsu dārziņu. Tas, ko pedagogi un viss personāls, ja tā var teikt, ko viņi dara priekš mazajiem ķipariem, tas ir vienkārši fenomenāli. Ja mums būs vēl bērni, es noteikti vedīšu visus mazos ķiparus, visus savus mazos ķiparus. Redzēs, cik dieviņš dos visus savus mazos ķiparus vedīšu uz turieni, jo tas dārziņš ir vienkārši fenomenāls. Un starp citu, grieķu jogurts, šīs te grieķu jogurts no Lidla, filma Pilos Greek Style Yogurt Creamy. Oh my god! Manuprāt, labākais, kas ir pieejams mūsu tirgū. Jā, es to pateicu, bet tā tiešām ir, viņš ir tik garšīgs. Thank you.
vajag lēnām vērt vaļā, tas... Tum, turum, tum, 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 tum! Kā šajā pa pīcu? Bēs. Un šajā Hawaii? Jā. Mums ir pīcas, tāpēc, ka sieva neēd pēc septiņiem. Ko teici? Ko teici? Bet tu tā man teici. Es gribēju normāls vakariņas, nevis sushi, nevis jā, pizza. Jā, tieši tā, nevis sushi, bet pizza tu gribēji. Nu, es neēdīšu pizza, tāpēc, kad ir 9 vakarā. Nu jā, bet es ēdīšu. Sieviešu diena ir par godu man? Jā. Vai tev? Bet mans vēders svinē par taviem svētkiem. Priekā. Labs? Laba pizza, jā? Iedos pasmažošu. Mmm, plus 2 kilogrami. Sveikiņi! Ceturtdienā, ceturtdienas pēcpusdienā, es esmu tikko atgriezusies no savām darīšanām, bet, godīgi sakot, tas bija pilnīgi, tas vispār... Nebija pilnīgi un galīgi nekas aizraujošs, tāpēc es ieslēdzu kameru tikai tagad, kad es esmu atgriezusies mājas un jūtos daudz labāk. Es no rīta šodien pamodos un man bija tāda nedaudz sajūta, ka es varētu saslimt, bet es visu dienu dzēru C vitamīnu, es tam cenšos nepievērst uzmanību, jo pēdējais, ko es pašlaik gribu, ir saslimt, tāpēc es neļaujos par šīm te domām, bet jā. Šodien man bija tāda neinteresanto darbu diena, tāpēc es arī tikai tagad ieslēdzu kameru, bet šodien notika viens ļoti patīkams, patiesībā divi patīkami notikumi. Pirmais no tiem ir mana mašīna beidzot ir gatava un es atguvu savu mazo mazulīti. Tomēr sava mašīna, ka tu vari viņā ielikt jebkurā brīdī un aizbraukt tur, kur tev vajag no punkta A līdz punktam B. Tā ir ērtība un tā dzīvot ir daudz vienkāršāk. Sakiet, ko jūs gribiet, tā kā es esmu tikusi atpakaļ pie savas mazās mazlītes, būs ļoti pēc viņas ilgojusi. Nu, sanāca, ka man viņu sāka taisīt, man liekas, janvāra pašā sākumā. Tas, man liekas, bija 5. janvāris. Un jā, šodien ir 9. marts, reāli 2 mēnešus bija bez mašīnas, bet nu neko nevar darīt, problēmas bija ar motoru un jā, tāpēc remonts bija tik ilgs, jo bija gara rinda un mans nabaga vīrs, es viņam godīgi sakot biju izēdusi jau visas smadzenes par to, kāpēc tik ilgi. Jo, nu, es esmu iztērējusi tik nenormāli daudz naudas visos karšēringos un, lai kāds arī ko teikt, viņi nav izdevīgi. Nu, tā kā, viņi varbūt ir izdevīgi, ja tev vajag vienu reizi tikt no punktam A līdz punktam B, bet ja tu ņem viņus vairākas reizes dienā, tad karšērings nav izdevīgs, tas ir dārs prieks, ja godīgi. Bet, nu, labi, viņš arī nav domāts ilgtermiņam, viņš ir domāts, lai tikt no punkta A līdz punktam B, bet man kā cilvēkam, kurš dzīvo bez mašīnas 2 mēnešus, tas izmaksāja diezgan sālīti. Un jā, otra foršā un patīkamā lieta, kas šodien notika, ir tāda, ka man atnāca ziņojums no Zemes grāmatas, ka Zeme ir oficiāli manā īpašumā. Tā kā drīz, pavisam drīz, mēs sāksim būvēt sapņu māju. Neticu, ka es to saku skaļi. Bet jā, nedaudz atgriežoties pie vakardienas, es tiešām pavadīju burvīgu laiku. Gribu pateikt vēlreiz paldies skaistumkopšanas salonam Auč par foršu nosaukums, par atsūtīto ielūgumu. Man tur tik ļoti iepatikās, ka es sev esmu norezervējusi procedūru aiznākam nedēļa, man liekas. Jā, es ļoti gribu aiziet pirms pavasara atsvaidzināt savu sejas ādu. Un jā, man arī ļoti forši tika uzdāvināti produkti no Revēr līnijas. Es viņus ļoti gribu pamēģināt. Vienīgais, es gribu pabeigt tos līdzekļus, kurus es pašlaik lietoju. Un tad sākt šos, bet nu, varbūt es arī sākšu, piemēram, varbūt nākamnedēļ. Un jā, diploms Markusam
par piedalīšanos pirmajā klases vakarā. Es nezinu, šis te dārziņš, kur Markus iet, viņš ir vienkārši fenomenāls. Ko tik viņi neizdomā. Tā kā jā, un šodien man bija jādara viskaut kādas neinteresantas lietas. Ir 20 pāris sešiem vakarā, es uztaisīju savu pēdējo dienas kafiju, melnu kafiju ar nedaudz piena, lai gan man ir fastings, bet nu es atļaujos nedaudz pārkāpt fastingu. Tā kā tādas lietas. Es nezinu, cik šis vlogs ir garš un cik daudz viņai ir iekļās, bet manuprāt, viņš nebija slikts un tā kā rīt man ir paredzēta filmēšanas diena un rediģēšanas diena un es braucu satikties ar savu foršo draudzeni Diānu, beidzot mēs neesam tikušies ļoti, ļoti ilgu laiku, tad es domāju, ka rīt es nefilmēšu, bet man ir plāns filmēt brīvdienas, tā kā redzēs, kā mums iet ies. Paldies, ka bijāt ar mani, paldies, ka skatījāties šo video. Es redzu, ka ik pa laikam pievienojās jauni cilvēki. Es gribu pateikt paldies, ka esat šeit, ka esat pievienojušies. Es ļoti ceru, ka jūs esat abunējuši manu kanālu un esiet sveicināti mūsu mazajā foršajā kopienā. Un jā, es ceru, ka tu abunēsi manu kanālu un turpināsi būt kopā ar mums. Tiekamies jau pavisam drīz. Atā!